Kur šodien mums ir sarkana Tesla ar baltu salonu un taisīsim viņai stikla tonēšanu, bet taisīsim šoreiz tādu komplektu, ka tikai sānu logus. Priekšā būs 3M kristālaini 90 un aizmugurē tumšais lumā titānijuma ATR. Šo daļu netaisīsim, jo brauc klients, kurš negrib tā kā visu, lai aiztonēts. Nu, tad Tesla mums ir uztonēta. Priekšējā sāna stikla ir 3M kristālaini 90, aizmugurējā daļa ir ar lumāru titānijumu ATR 90% tumšās. Šeit ir tieši precīzi pēc SDD noteikumiem, apskat iziesiet, tas ir kārtībā krietnišs, tā kā neizmainījās, bet nu, ir stiklīgāks tāds. Jā. Šī te daļa paliek vaļā, kā jau klients gribēja, un kā jau parasti Teslām taisam šīs te maliņas, pavisam maziņas maziņas. Pavisam maziņas. Tā lai smuki izskatās. Arī aizmugurējā daļā tieši tas pats. Pilnīgi līdz pašai elektrai. Visām mašīnām jātaisa tām šādi te, kurām nav rāmī šis te pāri. Kāda mums ir ieguvuma? Priekšā ir saules karstuma atstarošanas 35%, aizmugurējas 70%, kas ir ļoti svarīgi Teslai, jo nu, vasarā uzkarsto salonam mazāk sildīsies kondicionieris vajadzēs izmantot, ja? Nu, un tad šī daļa paliek vaļā, ka klients gribēja patikt brauc sievieta, tad viņai patiksies skatīties par šo daļu ārā, tā kā, nu, vieglāk, jo pārsvarā visi skatās par to spoguli priekšā, kas ir sānu logi, tā kā neietekmējās braucot pie vairāk. Un tas uzreiz šai mašīnai salētina visu to tonēšanas pasākumu. Uzreiz ir krietni lētāk, līdz ko nevajadzēs jums taisīt šo te augšējo. Tā kā, nu, šī te paketa arī diezgan ok. Pasīsimies, kāds izstās ārā. Tad tāda mums ir Tesla. Satonēta sāni, ja. Tātad 90% un priekšā atļautais 70%. Bet šī plēva jūtās, ka kaut kas tur ir, ja. Bet tā baigi nevar just, pat cik ir balts salons un katrai mašīnā tas viss atšķirās. Būtu melns salons, riktīgi justos, kā jau citos video ir redzams, kā ir Audi. Tur diezgan uzreiz jūtam, ka tur kaut kas ir. Bet nu tā izskatās uz šo Tesla ar baltu salonu, tas viss tā. Protams, uzreiz arī būtu tumšāks, ja būtu šis, šīta daļa visa aiztonēta cieta. Bet nu, klients gribēja tā visu attaisnīt atstāt vaļā, lai aizmugurī ir vaļā. Bet nu, man liekas, šī paketa ļoti okei. Okay.